Soču trase, es pats neesmu tur bijis, diemžēl, bet es esmu vērojis sacensības pagājušā gada pasaules kausa sacensības televīzijā, kas bija tajā trasē, un es esmu vērojis. Un tik daudz es esmu sapratis, ka tā trase nav starp pašām grūtākajām, bet viņi tomēr pietiekoši grūta, viņi tāda orģināla, ja var tā teikt, ar savām vairākām kontrakritumiem, vai kā to nosaukt, ar tādiem pacēlumiem trasē, un kādas divas, tad līdz trīs vietas ir tehniski diezgan sarežģītas. Un no tām vietām būs jātiek galā sportistiem, ar treneriem tur ir jāizstrādā ļoti laba tā braukšanas līnija, tā kā sportistiem to izbraukt pareizi, lai nezaudētu ātrumu. Ir pasaulē ir atvērtākas trases laika apstākļiem, ir nu, kā saka, vairāk nosektākas trases, tādas, kas ir saudzīgākas pret laika apstākļiem. Un Soču trase ir viena no tām, kas ir mazāk iespaidojamā no laika apstākļiem. Protams, temperatūra iespaido, gaisa mitrums iespaido, bet faktiski citi apstākļi neiespaidos sacensības Sočos, jo tur saule, cik es saprotu, neiespīdēs trasē, lietus tur nelīs, sniegs iekšā nekritīs tajā trasē, tā kā no tā viedokļa tur būs līdzīgi apstākļi. Pirms sacensībām svēršanu izdara tikai paši sportisti, viņiem tas jānokontrolē. Tas ir vienmēr pienākums pirms sacensībām pārbaudīt svaru, jo ķermeņa svars var vienmēr drusku mainīties. Kamanu svars paliek, slidu svars paliek, bet ķermeņa svars un itsevišķi, ja tā ir četrnieku ekipāža, tur ir četri sportisti, viņiem svars var mazliet mainīties. Un tā situācija tāda, kad vienmēr jau cenšas braukt ar maksimālo svaru, jo tikai kamanu svars ir tas, kas vienīgais motors, vienīgais tas, kas dzen uz priekšu kamanas, centribēdes spēks ir tas, kas dzen viņus uz priekšu, viss pārējais tas ir bremzēšana. Un tā tad ir jāmēģina to maksimālo svaru saglabāt, bet tur jau ir tā spēle uz tā naža asmens, jo svars ir ierobežots, precīzi limitēts, un tik līdz to es kaut vai pa pus kilogramu pārkāpis to svara robežu, tā diskvalifikācija. Tas notika sezonā ar Oskaru Melbāžu ekipāžu, viņi bišķiņ, kā saka, noslinkoja, pirms sacensībām lieku reizi nenosvēra kamanas, nepārbaudīja kādā, tad ir tā svara situācija pašiem sportistiem un tika sodīti par to.